Ārprāts, cik daudz bedres ir Mežciemā. Kā te vispār var dzīvot? Reāli nabaga gunīti. Mans bērnības rajons. Nu, pasties. Nu, kas jums tur notiekās? Nu, kas ir jauna sērija sākās villā? Mežciemā, starp citu skatītājs, šis mans bērnības teicis smaudzis, ja? Pasties, kur es smaudzis. Tas ir vispār normāli? Tas vispār ir normāli? Pasties uz to augstumu. Tev patīk šitās bedres vispār? Tu vari pateikt, pakomunicēt par bedrēm? Ko es varu pateikt? Bedres ir tādas, ka iebāz vispār. Patīkam vispār ir? Nu, ļoti slikti ir, vispār ļoti slikti. Kam var pasūdzēties par šitādām bedrēm? Kam? Saimniekam, zemes saimniekam. Kurš ir saimnieks šeit? Nu, es nezinu, kur viņš ir tas saimnieks. Pilnīgi random vlogu sākums. Piekrīt? Jā. Kaut ko te ar motorolleriem ņemamies. Kur mēs ar Nikolu šodien brauksim ekskursijā ar šito mašīnu. Jūs zināt, kas šitā pa mašīnu ir komentāros? Vienkārši tikko pielādām vajadzēja viņu uzsildīt. Ko tad? Nu jā, es tev saku, 3,5 litrīgs. Ja domāju, tādā mazā mašīnītē 3,5 litrīgs dzinējs. Nu, kur ir? Pasties. Tikko dēļ vēja varēja redzēt. Kur atkal. Un jūs varat iedomāties. Tas ir zirnekļa tīkla trose. Mums tur mežā sanāk dzīvo kaut kāds gigantisks zirneklis, kurš ir tik resnu tīklu tin. Kaut kas vispār unbelievable, neticam vienkārši, nu. Sēžam ar Amēliju un rasējam to jumtu terasei. Ārā tieši tāds vējains ir, jā, un šitais jumts tā kratās, un viņš vēl jau vairāk motivē kaut ko izdomāt, saņemties un varbūt tiešām uzcelt to jumtu. Piekrīt? Amēlija. Jā, Alis? Tev vajag smuku jumtu uzcelt? Jā. Nu, jā, nu. Oi. Tagad pazīmēsim, pakalkulēsim un izdomāsim. Kā arī vēl vajag uztaisīt malkai to daļu. Reku visdaļ tā vēja saraustās. Visu laiku ir sajūta, ka viņa aizlidos. Reku arī izrāva ārā jau atkal tās kājas, nu, pasties, nu. Reku mana galva tagad ir šeit. Ļoti vējš ir spēcīgs salīdzinājumā pret šo konstrukciju. Un vajag saņemties, vajag pamēģināt tomēr uztaisīt to jumtu. Nu, pasties, tikai tāda būra. Nu. Vienkārši rauj augšā visu jumtu. Klausies! Es tikko sāku plānot par jumta būvniecību, jā? Un kas standartā ir, kad es sāku kaut ko gribēt darīt? Jā. Gribēju vēl milzīgi paldies pateikt tiem, kas piemetās dāvanai. Jūs cilvēki jau esat sametušies uz dāvanu. Tā kā paldies jums, viss kārtībā. Bet pēc tā mana video, kur es pateicu paldies jums par dāvanu, uzradās vēl daži cilvēki, kas piemetās dāvanai. Un es arī viņiem gribēju pateikt paldies. Principā vairāk varat neko nedāvināt, tāpēc, ka jūs jau to izdarījāt. Tad vēl gribu pateikt paldies Gvido, Dacei, Dana, Reičela, Kasparam, Madarai un Guntaram. Paldies jums! Ļoti patīkami, ka jūs pat vēl, es nezinu, kā sanāk vēlāk, pēc video iznākšanas vēl cilvēki daži piemetās manai dāvanai uz dzimšanas dienu. Vairāk nevajag, dāvana ir nopirkta, viss ir kārtībā. Un, nu, ja tur kāds eiro paliek pāri, protams, mēs viņu notērēsim villā. Teikšu, kā ir. Šī sērija tomēr ir un būs ar tādu tā kā bēdīgu noskaņu, pieskaņu. Un mēs gandrīz uz nedēļu bijām pārtraukuši filmēšanu. Tāpēc, nu labi, jums to neizjust, tāpēc, ka sērijas atpaliek un jums viņi vienkārši vienā sērijā būs, bet mēs nedēļu nefilmējām neko, jo mēs nodarbojāmies ļoti cītīgi
ar to, ka meklējam kaķi. Un es sapratu to, ka mēs tomēr nolēmām, mēs 5 dienas, 6 neko nefilmējam, bet es nolēmu, ka lai ienāk tomēr YouTube arī šis stāsts, jo neatkarīgi, cik laiks ir pagājis, varbūt tas kaut ko mums dos. Tātad, stāsts kāda situācija. Tad situācija ir sekojoša. Manai mammai ir 2 kaķīši un 1 sunīts. Un mēs piekdien nokonstatējām, kad mammas kaķītis Kūpers, Menkuns, tāds smuks, rižīs, liels staķi, mēs pat viņu vlogā esam rādījuši. Bija skatītāji, kas paprasīja, lai mēs nofilmējam kaķīti, baigi foršais, gribu viņu redzēt. Kūpers ir pazudis tā, ka vienkārši neviens nav neko redzējis, dzirdējis. Vienkārši tā kā, zem. Izgājis, kaķis izgājis. Un mēs viņu jau 6 dienas meklējam. Esam nenormāli daudz darba, resursu ieguldījuši. Mēs esam visu maksimāli, cik vien var soc tīklos izplatījuši. Mēs braucām, printējām lapas, pirkām kabatas, līmējām. Visā ciemā un ne tikai visur apkārt ir salīmētas lapiņas. Visā Jāņupē, pa katrā pieturā, karjerā, ciemos un īpaši mammas ciemā. Mēs tādi detektīvi un kaut kādi suņi piekdienu bija izskrējuši, mēs tur gājām pie viņiem saprast vai... Jā, te ir kaimiņos suņi, kur izlaužas no teritorijas un mēdz nograust kaķi. Mēs vienkārši kaut vai, ja viņš ir mīris, kaut vai pasakiet, ja jūs kaut ko tāpēc, kā mēs beidzam to meklēšanu. Mēs te esam vienkārši jau līduši grāvjos, es tagad gribu aiziet uz tādu vienu mežu, kas te mammai blakus. Bet vienkārši problēma rodās tamā, ka viņš vienmēr tusējās šeit, viens gabals uz turieni, pa labi, pa kreisi, un mammai tur ir tāds asfaltāts ceļiņš, viņš mēdza iziet uz to asfaltāto ceļu, un viņi ķipa, sēdēt, bet viņš reāli, viņus ir mājas, kas jau uz turieni, tā kā aizjaukt mūsu kaimiņiem. Viņi nekad tādu kaķi nav redzējuši. Nekad. Vispār jau teorijā mēs varējām filmēt to procesu, kā mēs meklējām, jo mēs tur ļoti daudz darbības darījām. Bet tanī brīdī bija tāds iespringums, ka primāri tomēr meklēt, nevis vēl mēģināt kaut ko filmēt, bet tad mēs sapratām, ka tas resurs var būt, kāds procents pastāv, ka tomēr, ja mēs to ieliekam YouTube'ā, kad varbūt kāds, neatkarīgi no Olēnas novada, varbūt Liepājā, varbūt tur, nezinu, Vēnspilī, Bauskā, Iecavā, vienalga kur, varbūt kāds ieraudzīs, ka kaimiņam ir jauns kaķis, jo ir pastāv varbūtība, ka viņš ir nozagts. Jo visas darbības, ko mēs veicām, nenormāli daudz, te visi zina, ka kaķis pazudis, bet neviena pat mazākā pavadiena nav. Neviens viņu vispār nav redzējis. Viņš tā kā vienkārši tā un izgājis. Protams, ka pastāv opcija kā meža dzīvnieki. Mēs meklējām arī pūkas, asinis uz asfalta, bļavens, bet ja būtu pat tā bijusi lapsa, viņš ir tāds ļoti pūkains. Kaut vai viena pūciņa būtu, jo mammai visa vasarnīca pilna tādām. Pieņemsim, mūsu kaķi dzīvo pie meža, kur ir liela varbūtība uz meža zvēriem. Šeit tomēr bišķiņi vairāk apdzīvots. Tas ir viens un otrs Kūpers ir Menkuns, un viņš reāli ir riktīgi liels. Un man liekas, ka bišķiņi tomēr ir lapsai varētu būt grūtāk tādu lielāku, ne? Nē, lapsas noteikti ir dažādas. Viena laba lapsa, tāda rasna, tāda, tā kā lai pasaka, vesela var redzēt. Veselīga, stipra lapsa varētu būt, jā. Stipra. Es zinu, ka viņi dzīvo tieši tādā mežā. Mamma bija izstaigājusi to mežu, un es nevaru nomierināt. Mums vēl ļoti daudz cilvēku rakstīja, ka pārmeklēt apkārt kaimiņus, jo mēdz būt tā, ka kaķis ieiet, pieņemsim, kaimiņa mājā, kaimiņš tieši taisās braukt tur, pieņemsim, prom no vasarnīcas, viņš nepamana, ka kaķis iet, viņš aizslēdz un aiziet. Bet šeit mēs esam visus kaimiņus apkārt uzrunājuši, visi, kas bija aizbraukuši, atbraukuši, visi paskatījušies, nav. Jā, tā, kad es tur kaut kur līmēju, tas ir jūsu kaķis, es redzēju postu, tādī pakancējumu grupā. Ir tā, ka jau tūkstošiem cilvēki ir informēti, ka kaķis ir pazudis. Un pats labākais, viņus mums nākamās ielas tur vīrietim 4 kaķi, viņš saka, es šādu kaķi pat redzējis. Tāpēc, ka mums ir 4, viņš gan jau pat neuzdrošinājās atnākt līdz mums.
Nu, daudz kaimiņu viņi nekad nebija redzējuši, tāpēc, ka viņš vienkārši negāja īsti tik tālu. Es domāju, ka caur video pat nevar nodot, cik ļoti mēs viņu meklējām un esam izdarījuši, tāpēc, ka jau ir pagājušas daudz dienas. Jā, mēs vispār neko citu nevaram darīt. Oskaram bija plānā celt. Man bija daudz plānu, bet mēs pilnībā, es jau varu pateikt video sākumā, kad mēs esam ļoti pārdzīvojam par to. Un tā kā nav tā sajūta, tā feeling, kas bija villā, ka mēs kaut ko ceļam, tāpēc, ka ir skumīgi. Nu, tā kā mēs pārdzīvojam ļoti. Tāpēc, kad ir tas jautājums, kur viņš pazuda Un vēl es vienu no reizēm, kad es atkal pārliecinos, ka tavā paziņu lokā ir cilvēki, kuri principā, es nezinu, kāpēc viņi mums ir paziņu lokā. Nu, tikai apstiprinās, ka kādam kaut ko vajag. Jā, kad kaut ko vajag, tad es nekad neesmu nevienam neko atteicis ar cilvēkiem, ar kuriem es tā kā komunicēju. Mums ir reāli cilvēks, kurš ir cieši saistīts ar dzīvnieku glābšanu un palīdzēšanu, kurš pilnībā noignorēja mūsu lūgumu palīdzēt kaut ko pašērot, lai mēs varētu vairāk cilvēkus aptvērt, lai būtu lielāka iespēja viņu atrast. Pateica, kad izdarīs, neizdarīja, pēc tam sanāk pajautā, kāpēc nevar izdarīt. Man pēc plāna ir, es varu iepostēt tur bez muzēja pēc nedēļas. Jā, cilvēks vienkārši pateica, oi, man atbrīvojas laiciņš tur pēc tik un tik dienām, es varu ielikt to postiņu, ka jums tur pazūd skaķīts, bet vēl atgādini man. Bet es būtu ļoti pateicīga, ja jūs ieiet Facebookā uz manu profilu Diana Buša. Neatkarīgi no tā, vai es liepu. Nē, cilvēki vienkārši, es saprotu, sērija iznāks vēl vēlāk, nekā mēs tagad to filmējam, bet tam nav nozīmes. Kaķi mēs nevaram atrast. Un ja viņš tomēr ir dzīvs un viņu var būt kāds nozaga vai arī pie kāda piekļuva, un viņš tiešām neredzēja, ka viņu meklē, es atstāšu zem šitā video aprakstā kaut kādus linkus, kur mēs esam ielikuši postu, ka mēs meklējam. Un, ja jums nav grūti, vienkārši lūdzu, paņemiet, nospiežiet to linku, kas ir aprakstā. Tur es nezinu, vai Instagrams, vai TikToks būs, vai Facebooks. Es varbūt salikšu vairākas. Vienkārši uzspiežat un nošērojat. Nekad nevar zināt, varbūt tavs šērs būs tas, kurš palīdzēs atrast. Daudz vēl brauc virsū par to, ka viņi redzēja bildē, ka kaķis ir apciepts. Bet tas ir meņkuns, viņam ir ļoti gara spalva. Un es detalizēti nemācēšu pastāstīt. Tur ir tā, ka jā, viņš bija apcirsts. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir tāds kaķis, viņš vienkārši pēc savas būtības, viņš sevi nekopja. Sevi izķemēt, viņš neļauj, viņš mammai vienreiz saplēs rokas, viņu ved uz Jelgavas slimnīcu bija. Es uzstāju, jo mamma bez mazais zaļa jau bija palikusi un visa roka tāda pārpampus. Un ar veterinārā, tā kā vetārsts to izdarīja, viņš viņu apcirta. Tāpēc, apcirpa. Tā kā viņam veidojās, es nezinu, kā tas kaltunī. Pinkas vēl. Un tās pinkas, viņš pēc tam, pieņemsim, staigā, viņš viņus norauja ar gaļu. Un tas ir tikai tāpēc, lai... tāpēc, lai viņam izdarītu labāk. Un tā vetklīnikas sieviete man pēc tam arī viena pateica, es tagad sapratu, kāpēc. Nē, ziniet, ja ir pinkas... Jā, tu aizē paņem čībiņas. Kad, ja ir tās pinkas, viņa teica, ka tas arī nekas nav, ka tas arī bojā termoregulāciju. Un viņš nebija apcerts, ka viņš tur, noskūts. Viņam bija palikusi spalva, vienkārši ne šī tik gara. Un cilvēki tur reāli rakstīja, ka viņš apvainojas, viņš aizgāja, tā kā riebīgi mēģināja pateikt, tad, kad cilvēkiem ir, bēda notikusi. Bet kaķis tika apcirpts īstenībā jau sen. Viņš jau ir attālu. Jā, viņš sen dzīvo, viņš ir laimīgs, viņš ir aprūpēts un mīlēts kaķis te bijis. Protams, tāpat kā jebkurš no mūsu dzīvniekiem. Tā kā atcerēsimies pat situāciju ar mammas melno suni. Kāpēc viņš te nokļuva? Cilvēki gadu paspēlējās un gribēja viņu iemidzināt. Es braucu pakaļ, nezinot pat, kā viņš izskatās. Mums liek jautājumi nav, ja vajag kaut ko palīdzēt vai izglābt. Mēs esam arī glābuši svešus kaķus, svešus dzīvniekus un nekad nevienam neko neesam atteikuši. Mums arī nevienam neko neprasa, ne nauda, neko, bet brīžiem tāds sajūta, ka pilnīgi katram individuāli jāsamaksā, lai kāds vispār kaut ko izdarīja. Tepat jau ir tā, kad ir iesaistītas visādas kameras, tur meklēt un visu kaut ko. Cilvēku vienkārši tam, tā kā
iemeslu, kāpēc nē, pat nevar izskaidrot, vienkārši nē, kāpēc nevar palīdzēt. Tā kā tik ļoti viss ir palikuši augsti, daudz cilvēku, kas nesaprot, kas ar viņiem notiek. Jo pēc, ka pieņemsim mammai kaķis, tas ir tāpat kā tev bērns. Tāpat. Nu, mūsu ģimenē mēs esam visi vienlīdzīgi. Mūsu dzīvnieki, ja mēs viņus esam paņēmuši, mēs esam uzņēmušies rūpes par viņiem tieši tāpat kā par jebkuru ģimenes locekli. Nu? Labi, mēs mēģināsim vēl šī sērijā. Protams, sākums neliecināja, ka būs šāda situācija, bet mēs tomēr nolemam arī bišķi padalīties YouTube, tāpēc mēģināsim grozīt šos notikumus, skatīties, kas te notiks tālāk. Es iešu uz mežu pastaigāt. Es tomēr, ja viņi kaut kāda lapas ir, kaut kas ir bijis vismaz, kaut vai līķi jau atrast. Es jau būtu priecīgi kaut vai atrast kaut ko. Kaut vai spalvu kušķus, nezinu. Tiek apsteigāti arī tūmā esošie meži. Jā, tomēr izrādīsies, ka ir kaut kāda lapsa varbūt, vai kas paņēmis viņu, un vismaz varbūt kaut kādas atliekas var atrast. Un tad pārliecināties, ka vairs var nemeklēt. Te meži arī tādi aizauguši, ka nevar iziet cauri normāli. Vismaz kaut vai kādu spalvu kušķīti atrast. Lai būtu vismaz kāds pavediens, kas pierāda, ka ir bijusi saistība ar kādu meža zvēru. Cilvēki ir tādi cūkas. Tā pastaigājot, kaut kāds pudelīts, visādi faņķi, kā viņš tādā biezumknī vispār nokļuva. Te visur koki sagāzušies pēc vētrām. Bet kā miseni šeit nokļuva? Īstenībā es piekustu, tāpēc, ka te baigi grūti izbrist caur visādiem sagāzumiem, krūmiem, brikšņiem. Reiku pieņemsim šitām lapiņām, reiku uz pieturas soliņa, ja? Jā, reiku viss šitā. Viņai jau ir 6 dienas. Jā. Mēs esam visu ciemu izlīmējuši. Visi, man te liekas, ka jau ārpus visa tā novada jau zina, ka meklējam kaķi. Jā, reiku es te līmēju. Mēs te savus privātās detektīvu izmeklēšanas, mēs tā esam iedziļinājušies. Mēs mežus izmeklējam, mežos neviena pēda nav, nekā nav. Un viens no variantiem, ka viņš reāli ir ielikts mašīnā un aizvests. Bet ar tām mašīnas aizvešanām ir tā, ka agri vai vēlu, tu taču aizvedīsi viņu uz klīniku, tā nevar būt. Jebkurš no mūsu kaķiem pat ir bijis klīnikā. Un klīnikā būs ieraksts šipā, kad ir kaķis pazudis. Jā. Un ka viņš ir piedarošs kādam. Vienkārši tur tāds arī stāsts par to, kad mēs taču esam visur līduši, kaut vai ja viņu ir kāds nograuzis, atrast vismaz vienu pūciņu. Bet nekā nav, neviena pūciņa. Pūciņas ir tikai mammas gabalā. Jā, tāpēc arī ir tas variants par nozagšanu, tāpēc, ka vairāk citu variantu nav. Man visvairāk abrīno, ka Oskars šiem strojkā kaut kādā līde. Man no rīta es gāju, man tur mužiki bļāva, kur tu tur, zini, tipa lien? Es viņiem saku labrīt, pretī, nevis kā viņi man, Es saku, mēs kaķi meklējam, beigās tad ir normāli viss tā saruna. Beigās viņi vispār dzīvē redzējuši, bet līdz viņiem viņš nav nācis. Vienkārši tik daudz cilvēku bija rakstījuši, kad vajag skatīties tuvājās apkārtnēs, mājās, kaimiņos, lai nav kaut kur iekritis. Un tāpēc tavs trojkas ieraudzīs, domāju, pastīties tur. Mēs vakaros gājām no rīta, bļaustījāmies, ja viņš kaut kur ir iesprūdis, varētu dzirdēt. Bet nē, es nezinu, vai 5. vai 6. jau diena ir. Bet, stulbi, viss šitais ir ļoti tāds. Viss ir neizskaidrojams, kas notiek. Un man viena vetārste ir stāstījusi, viss, kas izmētāt. Vetārste bija stāstījusi, kad kaķiem, šitie, kas zoka, viņi reāli pat čipus vēl kārā. Un tā kā liek pēc tam jaunus un reģistrē, kad uz sevīm.
Bet ar tiem čipiem ir tā, ka citi atkal man pateica, ir dzirdēti nostāsti, bet nekad neesmu konstatējis tādu faktu. Vienkārši šī gadījumā kaķis jau bija daudz maz pieaudzis. Viņš bija čipots un viņš bija kastrēts. Viņam principā nekādu nolūku, biznesa ziņā jau vairs nevar uztaisīt no tā kaķa. Nē, tur jau nepavairot var, neko. Jā. Tikai bezmaz vai statusa dēļ, nezinu. Žēl, kad... Jā, es nevaru nomierināties. Es nevaru vienkārši. Man vajag tā kā zināt, vismaz kas ar viņu notika. 0 pavadienu. Jā, vispār 0. Kstaķi runājot par pazušanu, man vienreiz telefonu trolēbusā nozaga. Pasties, cik mēs ilgi jau braucam, jā? Un vēl joprojām ir, jā. A tu nezūmo nekad, kad filmē? Es zūmoju, jā. Uperīša bildīt, jā. Man vienreiz trolēbusā iPhone nozaga, un mēs viņu bez policijas iesaistas paši atradām, paši dabujām vēl atpakaļ. Kad cilvēki ar mūsu satikās, tur tāda bija tāda. Mēs privāto policiju neko nedarīja. Ko policija darīja? Telefonies darīja. Mēs privāto detektīvismu uztaisījām paši. Tur cilvēki paši nokļūdījās, kāpēc mēs viņus atradām. Mēs pie Origo tikāmies tā kā bandīti, tāda satikšanās ar zagļiem bija. Tāpēc, ka mēs viņus pārliecinājām, ka nav jēga, jo mēs visu zinām, tur uzzināja vārds, uzvārds, visu vienkārši. Un viņi ķipa labi, mēs satikāmies pie Origo un mums atdeva rokā telefonu un davai čau. Neko, šodien gaidam draugus uz šašliku. Bišķiņ pēc tām visām dienām tāds. Jā, viss ir tādā skumīgā notī, bet dzīvot jādzīvo tālāk, protams. Jā. Kaut kā jau... Mums to cājauši šodien grib atbraukt ciemā. Bet ko es gribēju vēl pateikt? Ir cilvēki, kuriem ir slikta humora izjūta. Internetā sociālos tīklos ir ievietots tas, ka mēs meklējam kaķi, ka ir pazudis un ir ielikts numurs, uz kuru piezvanīt, ja kaut kas ir redzēts. Un daži labi individi uzskata, ka viņi var pazvanīt un pajokoties. Tā kā reāli pīkstināt, zvanīt, tur teikt, es redzēju kaķi, un ķipa tas ir baigi smieklīgi. Tā kā tas vispār nav nekādi joki. Reāli cilvēkiem ir bēdi, viņiem ģimenes loceklis ir pazudis. Jā, tāpēc arī primēri mans numurs stāv nevis mammas, lai mamma netrauc. Bet man jau vienkārši jau pašai ZB brīžiem gribās atrast un sadot. Tur visādi, zin, pīkstina. Bet vispār Stocers šodien, tas, kurš brauks pie mums ciemos, tas ir cilvēks, kurš mums ir draugs tikai tāpēc, ka mums ir YouTube. Pareizi? Jā, bija agrāk tāds apvienības Sparta. Čau, brālīt! Brālīts tikai pa Latvijā, kā brīšiem vizinās, jā? Zin kā, ne tikai, bet... Čau. Sveiki visiem. Čau. Esam atbraukuši. Ilgi braucām. Nevarējām atbraukt. Kaut tāds ceļš foršs bija. Kur? Gruntē. Tā. Skatos, kad es te pēdējo reizi biju. Jā, davai pirmie īstie iespaidi. Vīliņa, nu. Protams. Atceros, ka mēs vēl pēdējo reizi te bijām. Čau! Tu te biji tad, kad te vispār bija tā, kā te nekad nebija. Jā, tur bija tāda čupa. Un nekā vairs nebija. Bija zāle un žoks vecais, ko mēs nesām. Nē, pagad, tu biji tas, kurš atbrauc tos vārds. Jā, un pēc tam... Viņš man palīdzēja sēt ienest te, nākamajā dienā es ar Vaisi nesu apakaļ. Jo tā bija, es skatos vlogu. Skatos sētas vairs nav, es domāju, pa kuru laiku sēta ir aizbraukusi atpakaļ. Mēs vienkārši sākām te pļaut kaut ko tīrīt, sapratām, ka pofīgi jāņem traktors un viss. Es tā skatos, jums vadīja, ka arī draugi labi ir. Visā Latvijā šogad, šogad pēc plūdiem. Mēs bijām Latgalē aizbraukuši un vispār odu nebija. Mēs sēdējām kempingā, vakarā 9:00 krēsla, vispār neviena oda nebija. Tā teica, ka laikam štajās tikai vētras skartajās vietās. Kaut kas tam Tāpēc, kad ūdeņi pacēlās. Un Rīgā arī bija. Jā, Rīgā. Turistiem mēs skatījāmies pa ziņām. Bija visi turisti skoži nost odu. Bet, jā. Vairs neviens nebrauks uz Latviju.
Jā, skaties. Uzreiz 2. Oi, zini, tie, kuri nav sakožļāti, tie ir ļoti garšīgi. Mēs jau esam tādi bišķi adoptējušies. Nu, bet man tāpat riebies, kas sejā lien. Jā, nekādi pūšamie nepalīdz? Nē. Vispār nekā? Nē, nu tu vari uzpūst, mēs tā varam iedot, bet tas tā uz 5 minūtēm. Nē. Bet tu taču neesi no cukuru, ko tu. Nu tā īsumā, vai reku sēta nebija pagājušais? Nebija, jā. Ir. Mēs tūlīt iziesim, paskatīsim. Ir čotka, ja? Nu, daudz maz. Nu, salīdz. Pagaid, vlogs šitais vēl nav Nebija. iznācis. Vēl, kad ir pabeigts, nav iznācis. Bet, nu, Es saku, kad es pēdējo reizi biju, te nekā nebija vispār. Te bija Tāpat tikai... kā Linda, kad bija. Te bija čūpa ar, nezinu, kas tā bija par čūpu ar dēļiem vai kaut kas. tur bija misena kaut kā. Tur bija čūskas. Jā, tur bija čūskas un nekas no šitā vispār nebija. Da vispār. Vispār nebija. Es atceros, mēs vēl kaut kādas tā. Vispārībā, ja kas, Nebija nekā. šitain ir 5 kamaz vēl izgāsti ar šo zemi. Pēc tam vēl. Jā. Nu, tas bija vlogā vai tad? Jo. Nu, tas... Pastāst, kā viņš skatās vlogus, bļaļ, nu, svons, nodevējs, bļaļ, maj. Skatos vlogus, bet... Nu, labi, caurītam izskrien ātri, zin kā. Nē, nu pats redz, es tev atsūtu pirmais ielēkojas. Nē, nu tas te jā. Uzreiz. Nu jā, kaut kā tā. Nu tā, bišķi ir izmainījies, rek būdiņa deluks uzcēla, jā, tad rek terasīt uzcēla. Skartie. Bet skaties, pēc no plūdiem beigās nekādu seku nav vairāk. Viss ir nogājis, viss ir kārtībā. Super. Ko tev bail, ka nokritīs? Nē, es to vlogu skatījos, es to vlogu skatījos, ka tev kājas grib iekšā pilnīgi, vai Oskaram grib kājas iekšā. Tur es stāvēju, man vēl šitā. Tu iedomājies, cik tas ir daudz meša, bet tu kāds pogas. Jā, reku starp citu. Manu smags varu turēt? Reku ir redz šūpols dekočēr.lv. Jēziņ. Zini tādu filmu dekočēr.lv? Tagad zinās. Nu tagad zinās. Tagad zinās. Un vispārējie zinās. Tā. Šīts mīkstais ir dekočēr.lv. Kā tu beigās ar šiem striķiem, ar ķēdēm nebija laba ideja? Ar ķēdēm, nu, ar striķiem arī ir ok. Es jau ar jebkurā brīdī kaut ko... Sūkāk izskatās vēl. Jā, es taču te varu visu vienmēr pārmainīt, ja gribās. Tur bez steigas, kā sagās. Ok, skatos, ir kūpināto, labi, to arī vlogā rādīja. Jā. Jā, bet es jau testēju. O, nu, ir nākamā sērija pēc tam. Bet to jau vienalga šito. Es skrienu laikam priekšu laikam. Nē, tas jau nekas ir iznācis sērija, kur ir kūpināta un pēc tam ir kūpinājums pirmais. Un kā? Čotki sanāca. Iedevu visiem pagaršot, visi Nē, no, kur tu biji? citur. Nebūtu tik spontāni uzradies, būtu uztaisījuši kādu kūpinātavu. Viss kārtībā. Batuts jau arī bija noslīdz. Gurķi izdzīvoja? Nu, netak pasties uz viņiem. Es domāju, es gurķiem atbraukšu. Paskaties, kā viņi izstās, nu. Nē, kaut kādi tur karājās. Puķis izdzīvoja? Puķis izdzīvo, reku Lilijas sakau. Nu, kaut kā šitā, nu, sabroties. Jā, kaut kā tā, nu, ko kā saka, nu, iesim pie garā galda? Mēs ar stocītluņu uzcepsim šašoniņu. Normāli. Redzi, kā mēs no YouTube iedraudzējāmies. Senos laikos. Kurš gads tas bija? Kaut kāds 2000. Viņš ir salikts vispār sikie, jo viņi bišķiņu pavandīja. Tā, tūlīt. Labi, jā, davai godīgi atsauksim tā. Tā, tūlīt tās. Te ir No 1 Anja. līdz 10, jā? Jā. Ok. Katru reizi, kad sēžos, domāju, ka tulīt tas Tā skaņa tas nekas, Nē, tas man tā skaņa visus efektus piedod. Šo arī var pavilkt garāk, jā? skaties, pagaidi. Do, jēziņ. Nu, te var karuči izvilkt štādā. Sācies, tas ir kāpēc, bet es, kad tur sēžu, man odi nelien klāt. Nu, viņi jau tam biezumam nevar izkosties cauri. Superīgi, superīgi. Nu, cik tad ir ballīts no 9? Zini kā, es nevaru atrast nevienu mīnus, tāpēc es teikšu 10. Nē, zini kā, 10 nevar, tu tev sakāps galvā bišķi. Jā. Tāpēc es teikšu 9 par to skaņu, kuru Diana teica. Tā skaņa ir mana, tā nav dekočē. Neko nezinu. Tad mums visiem kopā ir jāstrādā. Pasties, kāds mums pusdienu galds top. Nežēlīgi. Izsmalcinātā virtuve, ne? Nereāli. Vīls. Nu, tikai villā gaļa jāēd. Ir kūpināta zivs, kūpināta gaļa un šašlis. Jā. Pats galvenais pavārs ir pieslēdzies. Keris? Keris attālināt online mūs vada. Nē, mēs tā pa zolīdot. Ar bezalkoholiskiem maliņiem. Rītīgais tusiņš beidzās. Davai, brālīt. Turās. Pasaka, abonējiet Ozičā. Obligāti abonējiet Ozičā. Abonējiet Stocer. Tev ir kanāls? Jā, man ir savs TikTok kanāls. Nu abonējiet TikTok. Labi, čau. Labi, davai, prieks satikt. Stocers paciemojās pie mums.
bišķiņ pasēdējām, papļāpājām, kā sakās, atslēdzāmies no kaķa meklēšanas, stresa, uztraukuma. Un fakti tagad sagāja kopā. Oi, mēs te tādus detektīvismus taisam. Paga, mēs stāstījām uz video par suni, vai ne? Nestāstījām. Tātad tur tādī rajonā dažas mājas aiz mūsu, tās mājas, Dianas mammas, ir cilvēki, kuriem ir suņi. Un tie suņi periodiski kaut kādīgi izbēg no viņu teritorijas. Un principā viņi vienmēr kādu nokož. Kaķi, citiem kaimiņiem tur, nu tas ir pēc stāstiem, ja, tur kaut kāds vīstas, trūšus. Tātad ir viens tā kā vācu aitu suns tāds, bet līdzīgi, bet nav tīrasiņu. Un otrs tā kā husky veidīgs, bet arī nav tīrasiņa huskijs. Viņš nav tīrasiņš, uz viņu bildītē pastījos, viņš nav tā kā lindai huskijs. Un vot tas huskijs ir tas, kurš grauž nost. Un tā viena, mēs tā, kad tur staigājām, visiem prasējām, kas tur ko tur. Viena sieviete pateica, manā priekšā viņš manu kaķi, nu, tā kā... Nograuza. Mēs bijām pārunāti ar to sievieti, kam tie suņi piedara. Vienkārši kaut vai ja nograuza, vismaz pasaka, lai mēs beidzam meklēt. Un viņa teica, ka nē, ka viņas... un tas suns bija izbeidzis, principā, tanī agrajā rītā. Piekdienā. Tad, kad pazud mūsu kaķis, viņš bija izbeidzis, un viens kaimiņš atkal dzirdēja kaut kādas skaņas kautiņu, ja tur... Jā, nu tā kā kaķis, ka viņi tur bļauj. Mēs nevienu tur neapvainojam, mēs ar to saimnieci pārunājam tā suņu. Viņa teica, ka nē, ka suns esot atnācis tīrs, bez nekādiem tur... Nu labi, katrā ziņā mēs bija doma, ka varbūt tas suns ir saplēsis kaķi. Bet pierādījumu nekādu nav. Mums jau vairāk tas, ka ja mēs to zinātu, tad mēs beigtu meklēt. Bet mēs taču visu laiku meklējam. Mēs tērējam savu laiku, enerģiju, benzīnus, resursus, naudas ziņā. Cilvēki, mums ir cerība. Ja mēs zinātu, ka tā ir, tad mēs vismaz beigtu to darīt. Nu jā, un vienkārši tādi... Un tā sieviete, kurai to kaķi nograuz, viņa teica, ka viņa līķi neatrada. Tam kaķim, tā kā neko. Viņas priekšā viņu paķēra un viņš tur aizmuka. Viņa teica, ka viņa reāli bija izmeklēsies arī to līķīti un nebija. Oleņas novada grupa tādiem plakanciem. Varat atrast. Tur bija posts. No rīta cilvēks siemet, lūdzu savāciet, sabildēts tas huskijs. Viņš skraida pa ielu, agresīvs, biedē bērnus un bla bla bla. Jā. Tieši bija ielikts pat posts, tur viss daudz, kas sakrita kopā. Tāpēc arī mēs uzzinājām tāds suņa eksistenci. Un beigās uzzinājām vēsturi, ka izrādās, ka tas suns tur ik pa laikam kādu nokož. Mūs izsit konkrēti no ierindas viss tas, kas notika, jā. Chryslers LHS vispār gandrīz netiek lietots. Viņam ir rekur stiklā plaisas, rekur. Un tuvojās tehniskā apskata. Jā. Un mēs ar Dianu nolēmām mainīt viņam priekšējo stiklu. Mēs jau esam pasūtījuši. Mēs pasūtījām, ir stikls vienā remonta darbnīcā tieši uz manu mašīnu ir stikls, un viņi paši viņu nomontēs. Mēs esam pasūtījuši to darbību, vajadzēs metināt, bla, bla, bla. Ko es ar to gribēju teikt? To, ka es gribu celt to malku šķūnu un domāt vēl par jumtu, bet mēs tiešām ļoti, ļoti emocionāli bijām izsmēlušies, noguruši un dzīvojām vienos pārdzīvojumos par to kaķi, tāpēc, nezinu, mēs tā kā... Ne grūzīga sērija, mēs pat bijām domājuši nerunāt par to, ka tas kaķis ir pazudis, bet mēs 6 dienas to noturējām sevi iekšā un nolēmām tomēr padalīties, jo ja viņš ir arī nozagts, tad tu skatītāji vari būt jebkurā Latvijas pilsētā, tas var ir reāli, ka viņš var nokļūt, piemēram, no Rīgas uz Ventspili vai no Valmiera, Cēsim, Dobeles, Jēkabpili, vienalga. Tāpēc, ja cilvēki esat vērīgi, ja gadījumā Meinkūnu, Rižo, mūsu Kūperu kaut kur kādreiz dzīvē ieraugat, jūs droši varat mums padot ziņu. Un mēs vēl joprojām nepadosimies, mēs meklēsim to kaķi. Un, protams, dzīvosim tālāk, būvēsimies un darīsimies. Tāpēc, šī sērija tāda, kāda viņi ir. Jā, ar iespējas kamerām. Es esmu slima galvā. Jā, mums ir kameru ierakstus, mēs tur visu, mēs cīnamies līdz pēdējiem. Jā, mēs vēl savu privāto izmeklēšanu taisam. Tā kā es teikšu tā, vai tiekamies nākamajā sērijā. Ja kaut kāda jaunuma būs pa kaķi, tad pastāstīsim. Bet tā, principā, dzīvojam Vildas dzīvi vēl, kamēr viņi var dzīvot.
Dzīvo viņa nepalaid vējā. Atzīmēt šī puņu, Un odi vienkārši nenormāli daudz. Žēl, ka tāds tirnis nevar pārkāpt pārpases, ko Marks izdarīja.